Raidījumu piedāvā Latvija esam mēs paši. Paduras muižas klēts ir Paduras pagasta lepnums. Tā ir Latvijā vienīgā klēts ar mansarda jumtu. Pēc atjaunošanas to var saukt par vietējās vēstures krātuvi. Apcirkņi, kurreiz glabāti graudi, no ar daudzu pagasta ļaužu atsaucību ir piepildīti ar šīs apkārtnes vēsturiskiem priekšmetiem, bet saietanamā saimnieces galdā ceļ senus ēdienus. Tie ir gan no pagasta pārvaldes Brigitas Langes dzimtes pārmantoti, gan no senu grāmatu receptēm pagatavoti. Šoreiz klēts virtuvē rosīsies Indra Visocka. Sveiki, Indra. Mēs esam Paduras klētī. Tā ir gandrīz tā kā, nu, negluži tavu darba vietā, bet tu bieži esi Paduras klētī. Jā, nu, varbūt šī ir mana māja vieta. Šeit pavadu diezgan daudz laika, jo mēs uzņemam ciemiņus šeit reizēm un šeit augšā ir muzejs. Un šeit ir saiedzāli, nu, tad sanāk, ka mēs šeit arī gandrīz gatavojam. Padurē, tu rūpējies par ko? Par kultūras dzīviem? Par kultūras dzīviem. Tu esi arī ļoti skaistā tērpā. Jā, nu šis tērps ir šeit pat Padurē darināts. Mums jau otro gadu darbojās tā kā aušanas punciņš Andava. Un tad mēs audām tā kā tautiskos brunčus. Un tad man nāca ideja prātā, kad par cik man sanāk grīz šeit darboties. Un lai būtu tērti gan taisīt ēst, gan uzņemt viesus un dātads arī vestīt klāt piedarināju. Bet man šodien arī ir līdz mans īpašais priekšauts, varbūt jau kāds kaut kur ir redzējis, tad tas ir mans zemeņu priekšauts. Tādā īstā zemeņa laikā tāds zemeņu īsti priekšauts. Nu, kamēr tu liec to priekšautu, kas tad ir tie ēdieni, kurus tu esi izvēlējusies šodien parādīt? Tie ēdieni ir tā, es teikšu, kārtīgi, ritīgi latviešu lauka ēdieni. Tā ir gaļas ķiļķēnu zupa. Koča, kas ir grūbies, bet ir ar kūpinājumu, un saldais, kas ir zemeņas sniegs ar vaniļas mērķis. Tāds varbūt mazliet uzlabots ikdienas pusdienas. Skaidrs, un tu jāiet gatavot? Jā, ejam gatavot. Katlā jau vārās buljons gaļas ķiļķēnu zupai. Šo recepti es izēlējos tāpēc, ka tad, kad kolēģi pastāstīja man šo recepti, man likās interesanti, kā tad var būt gaļas klimpas. Vai nu to gaļu liek tais klimpās iekšā, jeb ārā, vai kāds noteik, kāpēc viņu vispār tā sauc. Man likās, ja bērnībā es ēdu saldās klimpas, tas ir saldās zupas ar klimpām, ar ogām, ar augļiem, tad šoreiz man bija svarīgi saprast, kā tas ir sāļajā ēdienā, vai to vispār var izdarīt. Un tad, kad es to uzzināju, tad, kad es pirmoreiz pagatavoju un pagaršoju, man pašai ļoti garšoju. Un īstenībā es biju pārsteigta, ka apkārt cilvēki tādas nebija ēduši, tikai kaut kas bija atcerējies kaut kad bērnībā. Un tagad to zupu, varētu teikt, es gatavoju arvien biežāk. Arī mājās, aizbraucot uz laukiem, man šādi tad paprast, lai es tādu zupu gatavoju. Bet tagad mums ir jāceļ gaļa ārā, jo viņi ir izvārīti. Tā, tas ir cūks kūpināts stilps. Un viņi ir jāizceļ ārā, lai viņu sagrieztu un likt atpakaļ. Un tad viņi te ir vārījusies vismaz 2 stundas, un viņi ir pilnīgi mīksti, bet mēs viņu noksim, lai viņu padziest. Bet cik būs 3 ēdieni, mums ir ļoti svarīgi sākt saldo gatavot, jo vaniļas mērķis būs jāvāra, un tā arī dziest ilgi. Un tad mēs tā sāksim vārīt vaniļas mērķis. Un kas tev vaniļas mērķis ir nepieciešams? Piens, cukurs, olas un vaniļa. Šo saldo ēdienu es atradu vienā recepšu grāmatā, kas ir ļoti, ļoti veca. Tur bija tā rakstīts zemeņu sniegs. Un man likās jau interesanti, tāpēc, ka zemeņus, bet dažādas ogas var likt klāt. Un tad es tā, tur bija tikai zemeņu sniegs. Tas ir jebkuras ogas saputots ar olas baltumu. Un likās, mēs jau viņi zinām, kā bez zē vai vēl kaut kā saukt, bet tur bija zemeņu sniegs. Man ļoti iepatikās arī nosaukums un likās garšīgi. Un tad es domāju, kur tad var likt tos dzeltenums, tad jau var pievārīt klāt vaniļas mērķis, bet tas nebija recepte. Un tad es kopš tā laika vienmēr tā pasniedzu un visiem garšo man arī. Un man viņš tāds liekās, es viņu parasti saucu pie sevis, nu tā nevienam skaļ nesakot, kad es tāds kāzu ēdienas, nu vaniļas mērķis un zemenes, jo nākās daudz būt kāzās un tad tur jau vienmēr kaut kas ļoti, ļoti, ļoti līdzīgs ir. Un es domāju, šito ir grūti tādā publiskā ēšanā pasniegt grūti, tāpēc, ka viņš ir uzreiz jāēd. Tad, kad tu saputo tās zemenes ar to cukuru, viņu tā uzreiz ir jānotrāp un jāēd, jo viņš var sasuloties un saplakt. 10 olas uz šo daudzumu, vēlams vistu.
Šis daudzums, ko es taisu, viņš pietiek uz 10 cilvēkiem un vēl papildu porcijām pietiek. Un viņš ir tādā ziņā ātri un viegli. Ja nenobīstās ne vaniļas mērķis taisīšanas, tad te nekā sarežģīt nav. Un vēl ir notrāpīt karstumu pienam. Nedrīkst būt pa karstu. Tagad es gribu ātri sataisīt cukuru ar vaniļu un vaniļas mērķis, bet te... Un to es arī beru uz dulo, es nezinu, cik vajag. Un sapu to. Bet ļoti lielās putās, man liekas, ka nevajag. Viņš tā. Es pielēju bišķiņu pienu, lai viņš ir šķidrāks, lai viņi vienmērīgāk var to lielais tai pienā. Un galvenais, ka lai iekšā un tā ilgstoši kaut ko maista, galvenais domāt labas domas par tiem cilvēkiem, kurus tu baros, jo... Tam ēdieniem tev garš dod tikai tās sajūtas, ar kādām tu viņu vāri. Man tāda pārliecība ir. Gadījies, ka nesanāk? Jā, kad sarauv saucamajās skaidiņās, bet nu, ir jau, ka saimniece jau zin, ko darīt arī tad. Un ko tad tu dari? Jā, var sablenderēt, uzputot un tās skaidiņas izjūk. Un, nu jā, man jau vienmēr savējiem sanāk gatavot, un man tad nav, man arī tā, varbūt vienreiz tā ir gadījies. Un savēj ēdīs arī tādu slavēs, kuram tu vēl var tā uz pasūtījumu, lai uztais vanī zēd. Tā ir jāstāv klāt, jā? Bet bišķiņ, viņš tu lītās, tā kā bišķīt vairāk satumē, viņš jau es jūtu ir, viņi labāk nepārkarsēt, jo tad tiešām būs tās pārsliņas. Bet izskatās, ka viss ir labi. Ka viss pat ir ļoti labi. Īstenībā šito mēs varam ņemt nost un arī likt dzesēties. Un gatavot, piemēram, sākt gatavot koču. Un jāteic, ka senā Indras pieminētā recepšu grāmata pieder Brigitai Langei. Man ir arī vēl dažs tāds plānāks, kur tieši ir augstie gaļas ēdieni un arī saldietas, ir auši, cepumi, kūkas un viss. Un sen es jau viņus skatos un it kā kaut ko cenšos gatavot, bet nu, gandrīz tas pats vien jau ir, kas šos laikos tika nedaudz uzlabots, ja tā skatās pēc tam receptēm. Bet nu, ļoti samulsina, ka tur ir tie tās mērvienības tik ļoti specifiskas, ka nu nezinu, kā tu tur nu jāliek klāt ir. Bet jā, man patīk ēst gatavot. Un šis ir 1907. gads? Šis ir 7. gads, jā, ko arī vienā kundze man iedeva no mūsu Padurs pagasta, ka tā nav manu senču pārmantotā grāmatiņa, bet es viņas iegūstu laika gaitā. Un, nu, un te jau ir viss par galda klāšanu, par virtuves traukiem, par virtuves iekārtojumu, nu, viss salvešu locīšanu, un tad tālāk nāk jau arī tie ēdieni klāt. Un nu jau laiks gatavot koču. Tas jau kļuvis teju vai par Padurs klēts firmas ēdienu, jo ar to tiek iepazīstināti ne tikai viesi, bet cienāti cilvēki arī dažādos pasākumos. Koču ir sens Kurzemes ēdiens, grūbu putra ar žāvētu gaļu un sīpoliem. Jā, es sacepšu gaļu ar sīpoliem, ko es likšu varīties kopā ar grūbām. Un tās grūbas vienkārši vajag skalot tekošā ūdenī, tad viņam it kā skats esot labāk, tā gudrs saimnieces saka, bet tas es arī vārījus neskalojot, man tas skats nav bijis tā kā sliktāks, bet nu, par cik viņas ir jau vakt iemēks, tad būtu labi gan viņas noskalot. Tiesībā es arī atceros grūbas no bērnības, un man likās, kāpēc viņš tā dēdienu nezināja agrāk. Viņš ir gan vienkāršs, gan garšīgs, gan viņi var visādi variēt, un... Šobrīd jau recepta grūvām ir ļoti, ļoti daudz. Viņu atceros, kad sen jau nu, tie miltu putrājumi visādi dažādi, nu, viņi bija kā ēdienas sastāvdaļa. Un atceros arī no tiem bērnības laikiem, ka bija tā slavenā auzu pārslu ķīseles, tas skābētais, kad viņu ēd ar nu, kausētiem cūku, tādiem kriksīšiem, speķīšiem cukuru uzbēri. Tagad tā liekas ārpats kāds sajaukums, bet nu, tā garša ir palikusi. Un arī šiem ēdieniem viņi jau ir tikai, nu, tā kā teikt, atmiņā uzaus, kad es
biju vienā pasākumā Jaunpilī, kur tika piedāvāts arī šī koča, bet ka viņi deva uz kāpostu lapām, turpat pagalma apēdama, bet, protams, viņi nebija tik bagātīgi un tik sulīgi, ja, kā mēs viņu gatavojam. Nu, tad it kā mēs arī gatavojot, un arī Indra kā vienmēr gatavo, ka viņi ir tāda uzlabotā un ļoti tāda bagātīga ar taukvielām, nu, lai būtu tāds īstais meldiņš viņam. Patiesībā uz otru uguni es varu likt ūdeni vārīties jau. Jā, jo man patīk iebērt tās gaļu un sīpols jau tajā ūdenī, lai viņi vārās kopā. Bet tad man liekas tā garša pilnīgāka. Un arī kočējies, piemēram, liek laurlaps. Man tā garšo. Un īstenībā ar garšēlēm arī var variet, kas kuram garšo, to ber. Vēl es lieku cukuru. Cukuru, ja? Jā. Tāpēc, ka cukurs reaģējot ar sāli, papildu viņš cits garšvielu. To man arī vecas saimniece iemācīja, un es to joprojām izmantoju. Man tas ļoti, ļoti, ļoti patīk, un tas ir ļoti attaisnojies. Es dzīvoju laukos, un man katru vasaru bija jāstrādā. O, nē. Man vienmēr bija lauka darba, govs jāgan, jāslauc, tur jāravē vai vēl kaut kas. Un man īstenībā es vienmēr, kad man viss bija apnicis, tad es saviem radiem, pie kā es strādāju, es vienmēr teicu, jūs man nevar vienreiz ēst iemācīt taisīt, kāpēc jūs man neliekat darīt kaut ko tādu, ko man dzīvē vajadzēs. Un es neredzēju to īstenībā, kā tas arī pat notiek. Nu, kartupeļus nomizot, jā, tur es man liekas pat kotlešu masu nevajadzētu sataisīt tajā brīdī. Bet tad, kad aizgāja skolās mācīties un dzīvoja viens pats, tad jau ēst gribās un tad jau iemācījās. Bet arī jau tā nemācījās, kā pašam sanāca tā darīja. Un tad man es jūtu, ka man patīk, ka man sanāk, ka cilvēkiem garšo, tad man patīk arvien vairāk un vairāk gatavot. Ļoti daudz to koču jauc ar bukstiņu biezputru, kas ir putrēm ar kartupaļiem. Un tad viņi grib tā vēl nosaukt, nē, nē, šī tā ir koča, nu... Tās ir grūbas, un tad, nē, nē, es jau grūbas neēdu. Es saku, neēdiet, bet pagaršojiet. Un pagaršo, un ēd atkal. Un visforšāk ir tas, kad jau, man liekas, jau 5. Gadu bija Herceg Jēkaba tirgus, un kad cilvēki jau zina. Ā, tā tad viņi katrā tirgo ēdīs koču. Ļoti, ļoti patīkam ir īstenībā dzirdēt tās atsauksmes, un kad, o, jums atkal garšīgā koču, nu jā, jums jau tā koču. Man jau liekas, kurš tev vairs nezinu, ka padurē ir koču. Bet gan jau viņi ir visur citur, un Un katrai saimniecei viņi sanāk pilnīgi savādāk, un tas arī ir labi. Man ļoti, ļoti patīk ēst gatavot, jo tu nekad nezini, kas sanāk beigās. Tu kā ej uz kaut kādu mērķi un rezultātu, bet īstenībā katru reizi ir pilnīgi savādāk, un tas man patīk. Varbūt šoreiz šito pļautā, varbūt to, nez kā būt. Un tad man vienmēr liekas, lai tiem cilvēkiem labi garšo, lai viņiem garšo, kā lai izdarītu, un tad tu piedomā tieši, kurus tu baros, nu, jo sievietes virtuvu un es taisīšana esot vislielākā viņas buramvieta, ka tur var saburt visu. Un kā tu barosi, tā tev apkārt cilvēki būs. Es pie savas domāju, kāpēc, piemēram, nu, kad tu aiziet ciemos, tev vienmēr ir saimnieces, kuras rados tādas, vienmēr grib pacienāt. Tur jau arī kaut kas tāds ir iekšā. Un tieši vecās saimnieces nobūdāt, nu viņas ir nelaimīgas, ja tu izēji ārā, tu neesi neko apēdzi. Un man rados vecā brāļas jau bija tāda, ka viņa piemēram taisīja ballīti, un tie tās vienmēr bija tādas lielas viesības, kurās, nu, es īstenībā arī daudz redzēju, ko un kā, kas noteikti, bet man saprašana tajā laikā nebija. Viņa vienmēr tā taisīja dubultā visus ēdienus, jo tad, kad tu esi mājās, lai viss var iedot tieši tikpat zaudz, man liekas, cik tu esi apēdzi un cik biji uz galda, var iedot līdzi. Un viņi apvainojās, ja tu aizgāji, neko nepaņēmi. Tā gaļa ir ar sīpoliem gatava, un es viņu ar bērtu tiekšā ūdenī. Tagad mēs taisam pauzi. Un kamēr virtuvē ir pauze, izmantojam iespēju uziet uz klēts otro stāvu, kur ir Alises Polanskas valstība. Arī ar viņas gādību, dodoties no mājas uz māju un runājot ar cilvēkiem, izdevies apcirkņus piepildīt ar dažādiem seniem priekšmetiem. To te ir aptuveni 1,5 tūkstoši, un tie stāsti par dažādiem laikiem šai pusē. Muižas, arī lauksaimniecības skolas un padomu gadiem, arī dažādiem arodiem – zemniecību, dravniecību, zvejniecību, piensaimniecību – mēs vairāk jautājam
runājām par tiem, kas ir saistīti ar ēdienu. Tajos laikos, kad Kuldīgas apkārtnē bija lauksaimniecības skolas, arī Padurē bija ļoti laba divgadīgā lauksaimniecības skola, un tur meitenēm mācīja cept maizi. Tas bija viens no mājturības uzdevumiem. Un tad puiši esotais stūra lūrējuši pa durvīm, kura meita šodien cep maizi. Jo tā maize, kas ir izcept, meita izcepusi, tad pēc tam tā ir likta galdā un visi viņi ir ēduši. Un tad pēc tam pie galda ēdot, tad nu, puiši skatījušies, kā tā maizīte ir, vai viņa nav piedeglusi, vai viņa nav pusjēla, vai tā meita ir precam. Jo tā tas smukums, tas seks, tas tur cik nu ir, tik nu ir, bet maize ir jāēd līdz mūža galam, un ja nu aprecēs to nepareizo, tad būs zobi akaru atzījā. Un tā tas iet cauri laikiem, ka mīlestība iet cauri vēderi, tas ir labais sakāmais. Un tad arī šeit Padurē ir tās tradīcijas, ka labas saimnieces vienmēr ir godā celtas, un katrā mājā ir cauri gadsimtiem gājuši priekšmeti, kas ir saistīti ar to, lai būtu vieglāk, ērtāk, racionālāk strādāt un gatavot. Vispirms tie priekšmeti ir no koka, vēlāk tur jau metāls nāk klāt, un ar vien tā tehnoloģija uzlabojās, un gaļas mašīnas tiek liktas lietā, jo pirms tam gaļu sīki sakapāja, un bāzi caur desā, caur atslēgas caurumu to lielo riņķi. Tad vēlāk jau no muižas pa klusoņiem gaļas mašīnas uz nakti aizņēmās, lai to lopiņu samalt, lai tās desa varētu sabāst. No pamats jau visam tam ir maize, un tad šeit ir redzam, tāpēc ir gan labības graudi dažādi, kāda tik izmantoti vārpas, ir redzamas maizes abras, kurā maize mīcija, un tad ir tie abra kasīši, tie kaplīši, ar kuriem tur kasīja gan to maizīt ārā, to pēdējo raugu gabaliņu, lai to mazo sakasnītu uztaisīt. Ir arī maizes līzas, ar kuriem maizi šāva krāsnī, kamēr nebija pazīstams separatoru. Pats vecākais variants, vienkāršākais, lielo karotu nosmeļ, kad pienu virspusē nostājusies šī krējuma kārtiņa. Bet jau drusciņi tāds viltīgāks paņēmiens ir podiņam apakšā, tur var redzēt, ir pašā pie pašas poda pamatnes, ir izrubināts caurumiņš ar īlēnu, un tad tur iesprauda putna spalvas, tur ezgali, ko sauc par spīgu, un tad ar to varēja, par to varēja notecināt nost pienu, kad viņš bija pastāvējis, jo ikdienā tas bija aizbāsts ar vienkārši ar koka tapiņu ciet, un tas piens uzstāvēja, kad viņš kādu dienu bija pastāvējis, tad izrauja tapiņu ārā, nomainījās spīgu, lai skaisti tekā, lai apakšā viņš var iztecināt uz kādu citu trauku, protams, ne jau zemē tecināja. Un tad, kad tas krējums tā bija nosēdies visu uz trauku malām, tad to varēja ar karotu paņemt nost, un tad jau viņš bija daudz tāds koncentrētāks, labāks jau tas krējums, nekā tad, kas smēlā visu pienu virs. Šo paņēmienu lietoja arī vecā māte, tiepat Padures pagastam līgotnēs, kad viņai bija sabojājies piena separators. Piemēram, šeit ir tāda lieta, ko daudzi jaunie cilvēki neatpazīst, un tad arī ir versijas, kas saka, tur putekļi izdauzāmais, un vēl tur kaut kas, ka tāds, ka ko no to var darīt. Un es tur vienmēr saku, ka katrai lietai ir vairākas lietas, kā viņas var pielietot, bet no pamata funkcijas šī lieta ir siļķu cepamais. Tad ietina siļķi avīzē, uzliek uz šiem virsū krustiem vairākas siļķītes, un tad vai plītī, nu, pārsvarā plītī, kad cep. Bet ja laukā kādreiz vēlās sētā uz ugunskura, lai nav tie dūmi, tas kūpošās avīzes. Un tad, kad tās siļķītes uz tās avīzes ir izcept, tad tā avīze sāk gruzdēt, tad tas nozīmē, ka priekšā visi ir gatavs, tad to avīze visiem burtiem nolobi nost, un siļķīt bļodā karstu ūdeni virsū un liela krējuma klāt, un kartupeļas mundieri, tad tas ir fantastisks ēdiens. Piemēram, arī šis aparāts ir interesants, par ko man arī vienmēr ekskursants saka, ka tas ir ogļu pārnēsāšanai, ka tas ir gultas sildīšanai, ka tas ir pelnu savākšanai, un vēl tur dažādas asprātīgas idejas, cits pat saka šašlika cepšanai, bet no šis nav šašlika cepšanai, tas ir tas, ko sauc par kafijas brenneri. Un tad ieber tur iekšā to, kādu kafiju nu bija īpaši pazīstam, kādu nu bija mūsu latviešiem pēdējo 100 gadu laika atpakaļ skatoties, un tā ir cigori, saknes, tad jau būtu mieži, ozoles, zīles, pat arī cūkpieņu saknes. Un tad, kad viņas ir izžāvētas, kad viņas ir sagrieztas tur kubiciņos vai ripiņās, tad liek iekšā viņu krāsnī, plītī vai kur, un tad tiek apgrauzdēts. Un kad viņš ir apgrauzdēts, tad viņš tiek kafijas dzina viņā samalts. Raidījumu piedāvā Latvija esam mēs paši. Tagad es darīšu to, ko noteikti visi saimnieces dara, tāpat rekno sīpols un burkāns sacepšu
sviestā, jo man liekas, ka viņam tad ir cita dzeltainā krāsa. Sīpola burkāna te varbūt poča? Nē, sīpola burkāna būs klimba zupē. Kamēr burkāni cepās, es sagriezīšu gaļu tām gaļas klimpām. Un stilbas izmantoju tāpēc, ka man liekas, ka viņam arī ir tā īpašā gaļa. Es viņu sauc arī par to īpašo tādu lipeklu, kas ir, jo viņš jau tomēr nav tā kā šķiņas vai kaut kas cits. Un tagad viņa jau bišķīt paliek zeltaini, tad es varu pielikt arī sīpols klāt. Sīpols un ķiploks es parasti nežēlos, viņus tā bagātīgi izmanto, jo man liekas, no viņiem arī ļoti garšīgs buljons. Mēs viņu liekam tur klāt, kur visu laiku ir tas pats buljons, kur vārījās gaļa. Tad, kad virsis ir pievienots, mēs varam arī gaļu, jo man patīk, ka viņš tā kā kopā savārās. Un tagad vārās arī tas buljons, kur ir gaļa ar sīpoliem pavārījušies priekš koķis. Nu, mēs varam vērt iekšā grūdienas. Klimpām es parasti lieku vienu olu un miltus. Ja gribas, tad to tās klimps taisot var pievienot arī alu. Tad viņas ir tādas čaganākas. Un var arī pielikt pienu. Tagad es lēnām lieku klimps ar mazo karotīnu. Citam patīk mazāks, citam lielāks kādus, un man zanāk tādas es lieku. Un kad karotīti visu laiku pamērcēju zupā, tad vieglāk tā mīkla atlīp no karotītes. Gaļas ķīļķenu zupas recepte Padurs klētī nākus no Brigitas Langas ģimenē pārmantotās receptes. To es atceros, ka manam opapam viņam vienmēr bija tie gaļas ķīļķeni, ka vāri un mamma vien teica, no opapam ļoti garšoja gaļas ķīļķeni, un tad mēs vienmēr arī viņus tā vārījām, ir ceļš, ka viņš jau dzīves bija, nu, kad vairs nebija tā jau tāda ekskluzīva atcerē, opapa atcerēja. Raidījumu piedāvā Latvija esam mēs paši. Tad, lai viņš vārās, tas arī vārās, un mēs varēsim sataisīt mēcīt kočai, piemēram, ko es klāt. Mēcītēji es lieku krējumu, majonēzi nedaudz, un arī viss zaļums un garšvielas, kādas vien tik garšo un patīk. Citreiz es tur pat pievienoju tāpatās mārutkus un sineps, citreiz citronu pipars, citreiz vairāk, teiksim, ķiploku. Tas kaut kur reiz arī sanāk, nekad viņi nav vienādi, bet patstāvīga sastāvdaļa vienmēr ir svaigas gurķis un marinēts gurķis. Ķiploks es lieku vairāk vai mazāk gandrīz visur, ko tā esu, izņemot saldo. Jo man liekas, ka šī arī ir viena no tādām latviešu garšvielām vai garšaugu, kur ļoti labi var izmantot un veselīgs un kā arī uzlabo garšu. Daļa zaļumu tiek samaisīt kopā ar sviestu, ko pēc tam smērēt uz maizes. Tad saspiedīšu ķiplokus, kurus es nežēloju kočai, bet lieku atkal tikai vārīšanās brīdī klā. Un tagad jāgaida, lai viņš sabriest. Bet man garšo grūbi, ka viņi nav pārbriedus. Man garšo, ka viņi ir tā kā makarons, tā kā rīzes pareizā brīdī noņemts nost. Ka viņam tomēr ir tā sava garša. Un tā, bet kamēr briest koča, mēs varam saputot saldo jau. Tātad tur ir zemenes ar cukuru, un tad es pieliku olas baltumu un mazliet sāli, kā vienmēr. Un tad mēs varam tad viņu saputot, līdz viņš būs līdz bļodas malēm un balts. Zini, kas ir, es pārtraukšu visu to procesu, jo vienam vajag apmaisīt koču, un viņš deg klāt savādāk, ja? Jo šitas ir tāds, ko nevar nokavēt, te ir bieži jāmais. Un tad, kad mēs vāram uz uguns, kur te jau tā uguns ir pilnīgi neregulējama un savādāk, tad es daru tā, ka es ielēju lielajā katlā eļu vai arī tos pašus cepto gaļu taukaino un visu katlu iesmērēju ar to, pirms vispār sāku kaut ko darīt. Uzkarsēju to katlu un ar to eļu, lai sasūcās tajā katlā tā eļa iekšā. Saimē, pusdienās!
Es visu aicinu pie galda. Šīs nav klasiskās svētku, teiksim, latviešu svētku vakariņas vai pusdienas, bet šīs ir kārtīgas strādnieku pusdienas. Un man gribas novēlēt Latvijas simtgadē, lai tad nu, mēs tā kārtīgi strādātu. Nu, tad lai jums labu apetīti un spēcīgas ēdienas. Man jau siekalmu to jau tad. Paldies. Paldies. Nu, tā tad kurzemnieku zupa, jā? Jā. Tīļķi. Var saukt arī tā. Tā jau nav zupa, vajag strep tagad. Jā, ja tas zinām, ka ir zupa. Tā ir mans krusmāca ceptā maize. Un man saļo svieti. Un pie šī iedienu būtu ļoti smagi jāstrādā. Tā ir no svietas un tāda gaļa. Tur būtu daudz jāsabedz. Jā. Es jau arī teicu, ka tās ir strādnieku pusdienas. Arī tās garšas. Tātad kociņš vien. Pareizā koča jau ir, ka viņi gatavo, kad viņi visu saliek saucamā pīļpārnā, kā kādreiz bija. Slāņos kārtās, gaļa un grūvas, un ieliek cepešu krāsnīte, un tur viņi arī top, kamēr visus tos lauku darbus dara. Tas ir tas, kas man ļoti, ļoti garšo, ka viņa nav pārvārīta, ka viņa ir tā, ka viņa var uzkost. Un nepiedzeram mēs klāt tāpēc neko, tāpēc, ka tas nav veselīgi. Ja ļoti gribas ēst pēc smagu darbu, tad siekals ir tik daudz, kas parību sastrādā. Tāpēc mēs neko nepiedzeram. Šai reizē kopā ar Padurs klētas saimniecēm pagatavojām gaļas ķīļķenu zupu, koču un saldējā zemeņu sniegu ar vaniļas mērci. Bet mēs zinām, ka Latvijā ir ļoti daudz cilvēku, kas arī kopi latviskās tradīcijas un gatavo ēdienus no paudzes paudzēm mantotām receptēm. Neturiet sveci zem pūra, sazinieties ar mums e-pastā redakcija @retv.lv vai pa tālruni 6421 9040, un papildiniet vēl nebijušu recepšu grāmatu, kas top par godu Latvijas simtgadēji. Raidījumu piedāvā Latvija esam mēs paši.